Es varēšu noplēst arī vienu šitādu. Jauns loks sāks ar jaunu pirkumu. Loks ir tikai tāpēc, ka viņš veica šo pirkumu. Hello! Es šito jau redzēju YouTube. Tā kā bulteņas rāda, tā arī jādara. Ok, tātad mēs viņu ņemam laukā kaut kā šādi telekam. Klaviatūrai jābūt kaut kur. Tur apakšā. Kā tas viss strādā? Jep. Mums ir jauna klaviatūra. Man interesē vairāk šitais. Es tik atceros, viņa ir ļoti neērta. Bet pastrādājot ar viņu. Cik dienas? Nedēļa? Nē. Cik pagāja? Es nezinu. Nu, pāris dienas jau pastrādāju un pilnīgi pretē. Ir ļoti ērta pelīte. Tieši montēšanai, jo tas, kas man patīk, vēl te pa vidu, ir tā kā sensors, ja? Un tu vari uz sāniem šķirstīt. Nu, un augšā lejā tā kā kaut kur svaipot. Ļoti labi. Nu, tā turpinam, ja. Kad klausies. Viņa staigā pa labi pa kreisi. Tā vajag? Kas tas tev? Nu, tur vēl uz līmītes. Yeah. Kur viņas līmēt? Ir kāds kaut viens cilvēks, kaut kur viņu uzlīmēs? Viņiem ir ļoti lielas malas. Jā, viņi tagad šeit vairs nav Apple zīmītes, ir tikai aizmugurē. Un viņš ir plāns. Skaties, skaties, es vēl varu šito noraut. Labs. Paldies par uzmanību. Sveiciens visiem. Tātad, atgriežamies pie vlogošanas. Tātad mēs ar draugu šodien leksim no tāda, nu, skursteņa ar virvi. Pēdējās trīs dienas bija lietains laiks, un es zinu, ka lietainā laikā nevaru lekt, jo tā virva paliek slapja. Nu, un tas nav droši. Pēc man tā iekšā bija tā sajūta, ka varbūt tomēr varētu šodien arī līt un tipa nevajadzētu braukt, jo tik līdz iedomājos, nu, mīziens ir. Šodien mums ir svētdiena, un tieši šodien laiks palika superīgs. Spīd saulīt, laiks forš, suns forš. Es normāls. Iespējams, suns, tu mani reizi šodien pēdējo reizi. Kas tur atnāca? Kas tā tāda nelaid mašīnā? Ev, kāpēc tu sēdi manā vietā? Šodien ir ļoti labs laiks, lai tu izlektu... Es tieši par to arī runāju tagad. Ko tu tur redzi? Suns tur iet. Tu arī gribi tur. Oli. Esi... Kos? Kā es tā kā trīc, un man uz pedāļiem nevar uzspiest tā normāli, zini tā? Man tad, kad es liku pirmoreiz braukšanas eksāmenu, tad man lēkā, ja kāju nevarēju spiest sajūgu. Tā pat sajūta ir tagad. Tā ko, laiks ir salto? Es domāju, ka jā. Es nezinu, vai man atļaus tā, zini, ko es pirmoreiz kaut ko vispār tādu daru. Ja atļaus taisīt backflipu, tad es lēkšu ar backflipu. A šis ir legāli, ja? Vispār lēciens. Jā, likums. Nu, viņiem ir Instagram profils, tas man jau šķiet, ka tas jau ir legāli. Rekurīra. Redu, ak, Dievs! Šeit arī viņš taisās lidot. Kāpsi. Kāpsi. Jā, sanāk, es arī bez tiem prikuliem, zinu, ka tu aizlic un tev stop, bet kaut kas nav gatavs. Es nezinu, cik lēlīgi. Šitā ir bijis. Davai, čūri. Otrs ir gāja augšā, viss ir to. Ready! Go! Piedzīvojumi turpinās. Mums atslēgas mašīnā paliko, mašīna aizvērās ciet.
esam piedzīvojuši. Būs piedzīvojumi pilni, tā kā foršas atviņas un pierējais tāds. Nā! Jau jāpabrūt. O! Nažal. Nu, kā jums tur sokas? Es pat uzspiedu uz pogas, bet nekas nenācīšu. Man bija pirmā mašīna, man visu laikā bija... A, kur ir atslēgs atrodas soma? Rekurs zemsoma. A, zemsoma? A, nu šis atslēgs vienalga tiks ar šī. Var pamēģināt? Man labāk sanāk. Visi grib. Tā ir spēle, laba. Tad jāiepazīstās, kas te notiek. Šeit ir interesantāk izklaidē nekā laika. Bagāžnik te atkrūlsē zapalī? Jest! Vuu! Mēs šobrīd esam Rīgā, un mēs braucam uz vienu veikalu nopirkt vienu lietu, par kuru es jau sapļoju. Labi, tas nav tik ilgi īstenībā. Mēs braucam uz T-studio veikalu. Profesionālās audio tās tumbas, viņa saucas monitori. Tāpēc šodien es iegādāšos tādu komplektiņu sev un iztērēšu visu nav. Ā, tu taisīji striku kaut kādu? Es gribēju. O, jo, ir kosmos. Tas iesildies? Tā ir reģipša griestiņa tāda. Nu, a kā tev, kas sanāk uz augšu tagad palikt tādā? O, nu ir labi. Vai šitās? Izlacam no kadra. Labi. Jums tam būtu jāredz, kas tam vēl ir. Čūlēs uz galvu, kas tam no galvu, kas tam lopam dēļ. Varēs! Kolu vienmēr! Jā, jā, jā! Hop! Hop! Priekšto rādījus tumbā. O, pagaidi! Paldies jums! Čau! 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 Tā! Hurra! Jauna tehnika. Jā, ja kāds plāno kaut ko līdzīgi iegādāties, tad jā, kad tu ņem komplektu, tev tur ir tikai barošanas vads. Tos vadas, lai vispār tev kaut kas skan ir jāpērk atsevišķi. Tāpat kā pirk kaut kādu Apple produkciju. Jā, reāli, un tāpat iegādāties vēl pa pāris simtiem blakus lietas. Tā kā tā nedara tikai Apple, ja tā dara arī citi. Setups izskatās ļoti labi. Nu, vēl galdu vajag. Vispār, draugi mīļie, ja kāds no jums tirgo lielu darba galdu, es viņu nopirkšu. Ja? Ideālā variantā, lai viņš nav nekāds ar stūriem, bet lai viņš vienkārši garš. Nu? Un plats. Garš un plats. Jā, prosti galds, bez nekādām tur atvilknēm. Man neko nevajag, man vajag vienkārši lielu virsmu. O! Uzreiz lampiņas deg. Ir. Skaņas nav, paga, nu... Paga. Ā! Filmē? Pag, es sapratu. Lūkšu griezīsim. Bišķiņu uzgriezīsim. Ieņemsim ērtākās vietas. Nu, viss strādā. Skaisti. Vajag bišķi saregulēt, ir klusu. Sveiciens kaimiņiem. Ai! Nu viss. Labi, paldies un atā. Oliver, saki čau.